Labs vakars! Jūs veretējās raidījumu Runāja Latgola. Šodien runosim par aktualitātiem Korsavas novadā, respektīvi veltēsim arī lauku uzmanību skatētoju īsūtietajiem vaicojumiem. Par to es sarunu esam aicinojuši Korsavas novada domes priekšsādātoju Ināru Silicku. Sveicinoti! Labvakar! Nu tad arī sāksim ar skatēto tādu vaicojumiem. Kāds ir plāns ar pilsētas mazu īļeņu sakortošanu? Pilsētas tolokos īlas ir diezgan biedēgā stovūktī, kāds ir pamaņējis. Pilnīgi piekrītu, jo, ja atceramies, tad vispār Kārsavas mazās ieliņas līdz 2012. pat gadam netika renovētas, es tā varu teikt. Un tagad ir tāds nostādījums, un deputāti man piekrīt, ka katru gadu, soli pa solītiem, mēs tomēr atjaunojam segumu. Ne visur ir iespējams asfalt, betona klājuma, citreiz ir tas dubultais asfalta klājums, kas varbūt pilda pašu galveno funkciju. Nav putekļu, nav izlīdzinātas tiek bedrītes un patīkama, protams, gājējiem un braucējiem virsma. Arī 2016. Gadā esam ieplānojuši un jau ir tātad pasūtīts projektētājiem, Raiņa ielas restruktūrizācija. Tur gan ir vienā posmā pilnīgi jānoņem asfalts, kur ir vecais izdilušais, un vēl viens posms liels, kur vispār nav bijis ne asfalts, ne asfalta betona segums, tur ir jāasfaltē pa jaunu. Tātad šī iela ir ļoti svarīga gan tāpēc, ka tur ir autoservisa pakalpojumi iespējami, gan tā ir iela, uz kuras arī ir, kura tiek izmantota, kad pie mums lielais tirgus notiek. Un vēl mazliet arī nelielu posmu esam ieplānojuši par saviem līdzekļiem, tātad tas nav no projekta, turpat arī pie Smilšu ielas asfaltēšanas. Ļoti ceram, ka varēsim jau uzsākt vismaz projektēšanas darbus lielajam Lada projektam, kurā Kārsavas pilsētā ir paredzēts tātad ar šo divkāršo segumu uzlabot Alies ielas struktūru. Un, protams, šī projekta ietveros vēl gribam arī tādus varbūt nopietnākus un lielākus ceļa gabalus Malnavas pagastā. Pirmkārt jau Kārsava šnitki Soldani to posmiņu un tad tā solīti pa solītim visos pagastiņos. Bet no pašvaldības līdzekļiem šogad mēs plānojam vēl arī Mērdzenē, noteikti Jāņu ielu, Līvānu, atvainojot Līvānu ielu noasfaltēt, uzlabot un arī Mežidos Jāņu ielu un Parka ielu. Kā es jau teicu, tas ir ļoti svarīgs jautājums, jo pilnīgi piekrītu tiem skatītājiem, kuri uzskata, ka par pagasta novada valsts, varbūt tādu labklājību un attīstības stāvokli liecina pirmkārt jau, protams, mūsu ceļi. Un pie šī jautājuma mēs strādājam un turpināsim arī strādāt katru gadu. Vidējos iedzīvotājus interesē arī starptautiskas nozīmes ceļi, kā piemēram autoceļš Sankt Pēterburga Varšavai. Viņi interesē, ka tad būtu iespējams jūs sakūpt, un tas arī spudrinotu novada tālu noteikti. Kā tad jūs jums likās? Es domāju, ne tikai novada tālu, jo šis ir ceļš, pa kuru iebrauc pie mums no Krievijas, ja, cilvēki no austrumu puses. Un tas ir arī pirmais iespējs par mūsu valsti, par Eiropas Savienību kā tādu. Un uz to es esmu daudzreiz arī akcentējusi uzmanību satiksmes ministrijā profesionāļiem. Bet stāsts ir tāds, ka šis ceļš A13, jeb kā jūs teicāt pareizi Sankt Pēterburga Kauņa, tas pieder valstī un par to jārūpējas arī valsts ceļu apsaimniekotājiem. Gribu minēt un nosaukt vēl dažus, vismaz tādus lielākos ceļus, par kuriem daudzreiz iedzīvotāji zvana uz pašvaldību un lūdz izskaidrot, kāpēc tie netiek varbūt kārtoti, tīrīti. Te ir tātad jūsu minētais A13, jeb Grebiņeva Daugavpils vienkāršoti runājot. Tad Kārsava Stiglava, Kārsava Zelčeva Golišava, Mērdzene, Mežvidi Ranči, Mežvidi Rogovka atvainojiet, un Kārsava Salnava, Kārsava Baltinava, ja? Tie ir daži tādi varbūt svarīgākie ceļi,
bet to uztur Latvijas valsts ceļi, jeb Latvijas valsts ceļu Ludzas nodaļa, un šeit lūdzu zvanīt priekšniekam, daudz cilvēku, es zinu, to arī zvana, šim cilvēkam Imantam Kalvītim, un tad izstāsta par savām sāpēm. Jā, tik tiešām daudzi no šiem ceļiem prasās uz to, lai tiktu reaģēts daudz ātrāk, nekā varbūt to pieļauj likumdošana, jo pa manis minētajiem, gan arī visiem ceļiem, kursē skolēna autobusi. Un īpaši iepriekšējās bargākajās ziemās par šo ceļu Golišava mērdzene Kārsava, jā, tika daudz saņemt zvanu, jo tur ir daudz meža ceļš, nu, iet cauru mežu un arī kalnup, līdz ar to ir diezgan bīstami. Un īpaši, ja tas, šis autobuss ved mūsu bērnus, mūsu skolēnus. Jā, bet šie ir valsts ceļi. Ir tātad valsts ceļi, ir pašvaldības ceļi un servitūti, jeb no, privātmāju ceļi. Un par pašvaldības ceļiem, par tiem, protams, rēģējam un lūdzu zvaniet kaut kādu neskaidrību jautājumā pārvaldniekiem pagastos vai arī mums uz domi, konkrēti manam vietniekam, kurš ir atbildīgs par ceļu stāvokli pilsētā un arī novadā visā. Turpinot arī sarunu par zīmes sezonu, iedzīvot interesējās par apkuri školas mikrorajonā, ko tad tie tiks sakortota? Jā. Tas ir jau izseni sāpīgs jautājums. Gadu gadiem ir gan no inspekcijām mums aizrādījumi par piesārņojumu, par neatbilstošu normatīvajiem aktiem ekoloģiju. Un šajā brīdī ir uzsākts jau tehniskā projekta, jo konkursa norisinājas, ir zināma tātad, firma, kura veic projektēšanas darbus. Ceram, ka šie darbi vasarā beigsies laicīgi, bez kavēkļiem. Un tad mēs varēsim izsludināt arī konkursus pašas jaunās katlu mājas būvniecību. Tomēr, ievērojot visus uzraudzības birojā norādījumus un iepirkumā visu šo secību, es nevaru garantēt. Es ļoti to vēlētos, bet es nevarētu garantēt, ka noteikti arī pati jaunā katlu māja tiks uzbūvēta jau šajā sezonā. Ceram, bet arī saprotam reāli, ka varbūt dažādi iemesli, ne no pašvaldības atkarīgie, ka šī katlu māja varētu netikt arī uzbūvēta 2016. Gada pirmajā, otrajā pusē. Uh-huh. Tāpat arī runājot par apkuri, saimot janvāru apkuris Riekinu, daudziem bijis šoks, ka tas ir nesamīrēgi augsts lals, pazarunojoties ar kaimiņiem, tas sorstās no 140 līdz 170 eiro. Ja tad cilvēkus interesē, kas ir tas, kas veidoja šo augstu cenu? Nu, diemžēl, šīs janvāris bija pēc statistikas, pēc meteo ziņām 25 dienas, kuras bija zem mīnus 15. Vidēji, un pat mēs zinām, ka bija mīnus 30, un tas, protams, iespaidoja. Ja salīdzinoši ar pagājušo ar decembri, kas bija siltāks, ir apmēram par 40 eiro, 40-50 eiro ir apkuras pieaugums cenā. Bet lūdzot informāciju arī no citām pašvaldībām, nu, diemžēl, šī situācija ir arī daudzās apkārtējās pašvaldībās, kur netiek ar gāzi kurinās, bet gan ar šķeldu, kā tas ir pie mums pašvaldībā. Es domāju, ka atrisinot problēmu par jauno apkuras sistēmu vispār Kārsavā, jūs zināt, ka tagad arī vasarā tiks uzsākts vēl vienas apkures katlu mājas tātad pieslēgums vēl dažiem objektiem. Tas ir, es domāju, ka Kļavu katlu māju pieslēgums trasa, jaunā trasa tiks būvēta līdz slimnīcai. Un tad attiecīgi arī jaunā katlu māja, kas būs skolas mikrorajona katlu māja. Tā, protams, arī nu, atrisinās daļēju šo apkures cenu problēmu, jo mēs zinām, ka nu, jau ir viens kopējs katls, tad ir arī patēriņš un daudz mazāks nekā, ja ir vairākas katlu mājas, kā bija līdz šim Kārsavā. Uh-huh. Ja vēl iedzīvotāji turpina interesēties par saimnieciskajiem jautājumiem un uzskata, ka ir jāsāk domāt par to, lai Kārsava nepaliek bez iudiņa, par to, ka Dolomīta karjera izpaidā iudiņas no Kārsavu sokam jau sok pazust, un vai pašvaldībā ir kāds reicības plāns?
Šeit es negribētu piekrist, ka tas ir Dolomīta karjera ietekmē, jo pēdējos gados, ja jūs atceraties, bija sausa rudeņi, vasaras un nebija arī sniega ziemā. Līdz ar to akās trūka ūdens ne tikai Kārsavas novadā, bet arī visā Latgalē, visā Latvijā. Līdz ar to šīs problēmas ir risināmas globāli. Un kā to liecina hidrogeologi par cēloni šai situācijai, tātad vairākas pēc kārtas, vairākus gadus pēc kārtas bezsniega ziemas un tāds samērā ar mazo nokrišņu daudzumu pavasari un rudens. Un tāda situācija ir risinājusies un ir bijusi apmēram 50 vai 100 gados vienu reizi. Un tāpēc ļoti ceram, ka šī ziema būs bagātāka ar sniegiem, līdz ar to, tā arī risinās šo problēmu. Vēlreiz gribot pateikt to, ka ir pētījumi, ko ir sniedzis Salinieku dolomīts, kur daudz cilvēku uzskata, ka tieši tamdēļ Kārsavas novadā nav pietiekoši daudzumā akās ūdens, ka tas pēc viņu piestādītajiem faktiem neatbilst īstenībai, jo ietekme ir tikai 1 kilometra rādiusā ap dolomīta izraktuvēm šīm tātad. Un es domāju, ka te ir vajadzīgs gan pašu saimnieku, tomēr tāda, varbūt attieksme pret savu aku, ka ir tā jātīra. Un arī tad ir iespēja pieslēgties kā Kārsavas pilsētā vai no centralizētajam ūdensvadam, vai kur tas nav iespējams, tad ir jādomā par dziļurbumu. Jo, negribu neko pareģot, bet jā, turpināsies tāds sausums, tomēr tādas bezsniega ziemas, kā pārsvarā bija līdz šim, tad, diemžēl, akās ūdens nekļūs vairāk. Jā, tā ir problēma. Piekrīt. Turpinājot arī par ūdeņsvadu, daži iedzīvotāji ir pamanījuši, vaicoja, kodēļ ir izveidojusies situācija, ka kanalizācija dažos īlos izveido, bet pēdējos sātas palika bez kanalizācijas. Mojos, kur nīc nadzīvoja, tie ir pīvasta, bet ģimeņam ar bārņiem nav šādas īspējas. Jiem nav palēdzies neiesnīguma rakstiešana, ne runošanos. Man tādu faktu pašai konkrēti nav. Iesniegumu tieši par kaut kāda viena vai divām aizsēmniecībām uz ielas, kur tā tas būtu noticis, nav. Ir, piemēram, no Veselas ielas iedzīvotājiem iesniegums, kuri gaida, kad kanalizācija un ūdensvads tiks centralizēti pievilkti. Tas gan ir, tā ir lauku ielas iedzīvotāja vēstule, bet par tādiem faktiem, lai būtu tieši kaut kur iepriekšējā šī ūdensvads un kanalizācija vilkti un atstāta viena māja, man nav. Bet pārunājot ar Kārsavas namsaimnieku, es secinājusi, ka ir tāda viena māja ir bijusi, un tā ir mazā dārzu iela, kur no visas trases līdz šai mājai bija apmēram vairāk kā 100 metru pieslēgums, bet iepriekšējais projekts, kā jebkurš projekts, viņš limitē līdzekļus, un tad vajadzēja tātad būvniekiem un namsaimniekām izvēlēties vai no pieslēgt šo vienu māju, kas ir vairāk kā 100 metru attālumā, vai arī tātad kaut kādu trases posmu, kur ir vairākas mājas, to pieslēgt, ja? To atstāt bez pieslēguma. Tātad izvērtējot, diemžēl tāda situācija, kāda bija, tāda bija. Ja? Jo līdzekļu, kā es teicu, katrs projekts ir ierobežojumi līdzekļos. Un, manuprāt, ja ir bijuši citās situācijas prasības iesniegumi no iedzīvotājiem, tad atstāti bez ievērības nav. Vismaz man nav tādu ziņu, kā varētu būt, ka rakstīts, un tur ir iespējams tātad atļaut pieslēgties, un tas nav izdarīts. Cita lieta, kas par to pieslēgumu maksās, ja, kas tiks ievilks jūsu maisēmniecībā iekšā mājā. Ja. Tas ir cits jautājums. Ir iesniegumi, kur iedzīvotāji tātad vēlas pieslēgties, būtu ar mieru pieslēgties, bet nebūtu ar mieru apmaksāt. Ja. Bet, tur ir likumdošana, un tur ir tā nianse, ka katram ir par savu komfortu ir jāmaksā. Mm-hmm. Tā. Ir noslēgumā no saimnieciskiem vaicojumiem porīsim pie brīvo laika pavadīšanas, un vai ir iespējams iedzīvotāju prosā pieaugušajiem nodrošinot Kārsavas pusī sporta nodarbības, piemēram, aerobiku vai varbūt mokslas školā kādas nodarbības? Jā, ir iespēja mākslas skolā apmeklēt.
ir mums brīnišķīgs, manuprāt, jau darboties sākuši sporta klubs Korsaviņa, kur tiešām tieši pieaugušie iedzīvotāji var nodarboties ar sportu. Bet es domāju, ka jautājums varbūt mazliet ir tāds, varbūt nekorekts, jā. Visi, kuri vēlas nodarboties ar sportu, un te es gribu piesaukt par piemēru mūsu pensionārus. Viņi gan nūjo, gan nodarbojas pie sevis ar tām sporta aktivitātēm turpat Gvelzī. Vai arī citos pagastos, es zinu, pensionāri aktīvi nodarbojas ar sportu, pirmkārt ar to pašu nūjošu, man es minēju to. Ja ir vēlme, vienmēr durvis ir atvērtas. Un es zinu, ka ir iespēja arī nodarboties Kārsos vidusskolas sporta angārā. Direktors vienmēr ir teicis, ka ir iespēja nākt vakaros un nodarboties ar sportu. Un es domāju, ka te ir viss atkarīgs tikai no paša šī jautājumā uzdevēja. Vai viņš ir pietiekoši nasks un vai viņš pietiekoši pats grib par to nodarboties, jo iespējas ir dažādas. Un par to man ir jāsaka gan mūsu jauniešiem, kuri aktivizē pagastos jauniešus, lai viņi varētu nodarboties dažādas aktivitātēs, gan mūsu pensionāriem manis minētiem, gan tam pašam klubam Korsaviņa. Un tagad, ja būs vasarā, es ceru vasarā, jā, būs jauns stadions, tad tur arī būs iespēja sevi pierādīt un nodarboties ar dažādām sporta aktivitātēm. Ir vajadzīga gribēšana. Cerams, ka tas arī tiešām iedvesmos cilvēkus ar viņu aktīvo pīzevēru dažādumu nodarbam. Lai veicas arī turpmāk veiksmīgi risinot vecojumus, lels paļdis par sarunu. Lels paļdis arī skatētojiem, ka bijāt kopā ar mūsi uz tikšanos.